Pirmkārt, mēs tagad savācāmies un tagad gatavosimies. Nu, tas pārdomas, tas jā, tas laikam pats grūtākais, bet nu, bija jau mums tāda pieredze. Uz Honduras mēs lidojām un vēl bija pāris tādas nevisai patīkami pārdomi, bet nu, vienalga, jāspēlē un puiši, es domāju, ka gribēja sevi pierādīt visi mēs un domāju, ka viss kārtībā. Jā, jūs skatījāties kaut kādus jau video, paspējāt redzēt, kā ķīmi spēlē? Nē, mēs tikko savācamies, tagad treniņš, tad vakarā būs, skatīsimies gan savu pēdējo spēli ar gruziņiem, gan pretinieku. Jā, nu un tu iepriekš esi redzējis, kā ķīmi spēlē? Vai tu zini kādu no viņiem spēlētājiem, kas no kur būtu jābaidās? Vai? Nē, es nevaru iedomāties, bet es laikam neesmu redzējis. Kā domā, kā būs ar jaunajiem visiem futbolistiem, kas mums tagad ir izlasē savākušies kopā? Nebūs pilnīgi cita taktiskā schēma, varbūt laukumā vai nē, es domāju, starp kaut kā ierastās tradīcijas? Izlasē, tur tas jau ir pierasts pie vienas schēmas, un tā schēma ir tāda, ka jebkur spēlētājs zina, ko darīt. Nu, tur ir plus mīnus, kas pa šīm dienām ir jāuzzina un jāpiefiksē, bet tā nekā sarežģīti, domāju, ka viss būs kārtībā. Kā domā, Starkovs balstīsies uz veciem pieredzējušiem, vecākiem pieredzējušiem spēlētājiem vai arī uz jaunāku sastāvu? Es nezinu, es domāju, ka viņš liks to spēlētājus, kurš tagad ir gatavāks, kurš ir pēc viņa domām paskatīsies, būs pāris treniņi, es domāju, ka viņš neskatīsies, cik tur kas nospēlē, kas būs gatavs, tas arī spēlēs. Nu skaidrs. Bet šī te pārbaudes spēle, tā kā novembrī, nākamā mums spēle tikai martā ir ieplānota. Kā domā, ir liela jēga no tādas ķīņas spēles vispār? Es domāju, ka ļoti liela jēga ir, jo paskatījies, laikam, es nezinu, 6-7 laikam debitenti. Jā. Un varbūt, ka ja būtu visi, kas spēlē ārzemēs, tad varbūt viņiem arī nebūtu tādas iespējas sevi pierādīt. Un, ja viss sanāk, viss būs labi, tad kādam varbūt tā iespēja izmantos un viņam būs turpmāk liela plusa. Jā. Runājot par klubu sezonu, kā tev virslīgas aizvadītā sezona, kas tikko beigusies? Kā vērtē? Nu, tā, gribētos, protams, būt pirmajam, bet Skonto laikam vairāk to ir pelnījis, jo visas sezonas garumā no paša sākuma viņa. Tādas rupjas kļūdas laikam tikai pret Daugavpiliņu. Bet, ja tā skatīties, mēs kopā ar viņiem spēlējām 4 spēles kopā ar Kausu un ir vienāds rezultāts ar uzvaru un 2 neiešķirti. Tāpēc es domāju, ka mēs kaut kur citās vietās, tā saka, nepaņēmām savus punktus un tā arī sanāca. Un kā uz nākamo sezonu skaties, kāda būs izmaiņas klubā, jo tu jau zini kaut ko, tad tādas iezīmes ir redzamas, jeb nu, es nezinu. Nuncio nav kaut ko stāstīs ar mani? Nē, kā tagad viņš jau paliek, vai ne? Es nezinu. Tāpēc, saku, tagad tur nekas vēl nav skaidrs, nebija nekāda tur tikšanos. Pagaidām nekā nezinu.